Vēlot laimīgu jauno gadu, mēs aicinām ieraudzīt, kas katram ir laime un kā to sasniegt. Jo izdzirdot šo vēlējumu, mēs iztēlojamies, kāds tad būtu mūsu laimīgais gads. Tāpat ir arī ar Valmieru. Vispirms mums domās jāsaredz, kāda ir laimīga Valmiera, laimīgi valmierieši. Un tad top skaidri arī soļi, kā to piepildīt. Šajā gadā mūsu Valmieras laime ir veselība. Lai to piepildītu, sirsnīgs paldies mediķiem, operatīvo dienestu, sociāliem darbiniekiem, pedagogiem, apkalpojošās nozarēs strādājošajiem un visiem, kuri nevar ārkārtējās situācijas laikā strādāt attālināti. Jūsu grūtās darba stundas, domas par to, lai viss būtu paveikts pēc iespējas labāk, nepadošanās un pozitīvisms iedvesmo mūs visus. Šogad Valmieras laime ir darīšana. Valmierieši pēc savas būtības ir lieli darītāji. To redzam arī tagad. Mēs spējam izdomāt veidus, kā turpināt darīt, ņemot vērā visus apstākļus. Paldies uzņēmējiem par spēju pieņemt ātrus un reizēm arī grūtus lēmumus, par spēju īstenot jaunas idejas un pielāgoties. Valmieras laime ir kopā būšana. Mēs pierādījām, kad arī laikā, kad ir jāievēro fiziska distance, mēs spējam būt kopā domās un sirsnībā. Valmieras laime ir tās iedzīvotāji. Šogad valmierieši aktīvi iesaistījās savu apkaimju uzlabošanā. Tieši šogad mēs sajutām, cik daudz varam paveikt katrs pats un cik daudz tas nozīmē kādam citam. Šo visu ņemsim līdzi, ieejot jaunajā gadā, izveidojoties Valmieras novadam. Mums būs svarīgi visiem kopā redzēt, kāds ir laimīgs novads un tā iedzīvotāji. Mūsu stiprā puse ir spēja sadarboties, izcelt unikālo, kas mums katram ir, un visiem kopā iesaistīties Valmieras novada izaugsmē, iedzīvotāju labklājības veicināšanā un dzīves priecīgā gara uzturēšanā. Izsaku pateicību ikvienam par atbildīgo rīcību, lai mūsu bērni, vecāki, vecvecāki, mēs visi būtu veseli un pēc iespējas ātrāk viss atgrieztos ierastajās sliedēs. Jaunā gada vēlējumā izskan aicinājums padomāt par saviem mērķiem un veidu, kā to sasniegt. Bet vienmēr paliek arī nezināmā laimes puse, ko nebijām pat iedomājušies vai iztēlojušies, lai šajos trīs vārdos ir gan viens, gan otrs. Laimīgu jauno gadu!